Čau, čau! Šodienā ir jauna žēlstības diena un 51. psalms. Jā, paldies, debes tēti, paldies! Paldies par šodienu, paldies, ka tas arī ir brīnums, paldies, ka varam elpot, paldies, ka par taviem ceļiem, paldies par to visu, jā, ko tu mums stāsti, ko tu mums rādi. Jā, es lūdzos, ka mēs šodienā un katrā dienā varam satvert to, ko tu mums rādi, ka mēs varam palūkoties apkārt, ka mēs varam iegūt to, kas jāiegūt šodien. Un jā, Jēzus Kristus vārdā, lai apkust visas raizes, visas domas kaut kādas, kas tā kā liedz paskatīties apkārt, un liedz vienkārši iegūt tās bagātības no šīs dienas, ko tu gribi dot. Un arī liedz iegūt kaut ko no tava vārda. Es lūdzos pēc miera mūsu dvēselē, mūsu prātiem, Jēzus vārdā, lai nāk tāds miers, šalom, ka mēs varam arī iegūt to, ko tu esi paredzējis mums šodien no sava vārda. Jā, lai tas vienkārši neizkrīt kaut kur cauri, bet tas patiesi krīt kā tāda sēkla, jā, mūsu sirdīs, mūsu dvēselēs. Un mēs varam pieredzēt tās augļus, lai mums ir prieks par to, prieks vienkārši uzņemt tavu vārdu. Un jā, amen. 51. psalms, grēksūdzes lūgšana, Dāvida dziesma dziedātāja vadonim, kad pravietis Nātāns nāca pie viņa pēc tam, kad viņš bija grēkojis ar Batsebu. Apžēlojies par mani, ak, Dievs, savā žēlastībā izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darījis to, kas ļauns tavās acīs. Lai tu paliec taisni savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Redzi, vainas apziņās esmu dzemdināts un grēkos māte man ir ieņēmusi. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpta sirds dziļumos. Un tu māci man noslēpumos izprast gudrību, šķīstī mani no grēkiem ar īzapu, lai es topu šķīsts, mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu, liec man atkal baudīt prieku un labsajūtu, lai līksmojas kauli, kurus tu esi man salauzījis, apslēp savu vaigu manu grēku priekšā un izdzēs visus manus noziegumus. Radi manī, ak, Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī patstāvīgu garu. Neraidi mani prom no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Atdod man atkal atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Es mācīšu pārkāpējiem tavus ceļus, lai grēcinieki atgriežas pie tevis, glāb mani no asins grēka, ak, Dievs, tu mans pestītājs, lai mana mute gavilēdama daudzina tavu taisnīgumu. Kungs, atdari man manas lūpas, lai mana mute teic tavu slavu, jo tev nepatīk kaujamie upuri, un ja es tev dotu dedzināmo upuri, tu to negribētu. Upuri, kas patīk Dievam, ir satriekts gars, salauzt un sagraustu sirdi, tu, Dievs, nenoraidīsi. Dari labu Cijānai savā žēlastībā, uzcel Jeruzālemes mūrus. Tad tev patiks taisnības dedzināmais un kopējais sadedzināmais upuris, tad ļaudis upurēs vēršus uz tava altāra. Amen. Jā, 3. Apžēlojies par mani, ak, Dievs, savā žēlastībā izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. 8. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpta sirds dziļumos, un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Šķīstī mani no grēkiem ar īzapu, lai es topu šķīsts, mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Liec man atkal baudīt prieku, labsajūtu, lai līksmojas kauli, kurus tu esi man salauzījis.
Apslēp savu vaigu manu grēku priekšā un izdzēs visus manus noziegumus. Radi manī, ak, Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Atdod man atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Kungs, atdari man manas lūpas, lai mana mute teic tavu slavu, jo tev nepatīk kaujamie upuri. Upuri, kas Dievam patīk, ir satriekts gars, salauzt un sagraustu sirdi, tu Dievs nenoraidīsi. Salauztu un satriektu sirdi, tu Dievs nenoraidīsi. Jā, Tēvs, slavu pateicību Tev par Tavu vārdu. Jā, grēks šķir no mūs no Dieva mīlestības, tas sāpina mūs pašus, bet atzīšanā savās vainās, atzīšanā savos grēkos. Jā, ka mums to piedots un ka mēs varam saņemt šo piedošanu, par ko ir samaksājis Jēzus Kristus, par katru vienu nešķīstību, katru vienu grēku. Jā, es lūdzos, Tēvs, ka Tu atraisi, Tēvs, jā, ka Tu ved pie grēku nožēlas, pie grēka ziņas, jā, ieraudzīt, jā, ka grēks sāpina Tevi pašu un sāpina citus. Šis psalms ir par Dāvidu, ka Dāvids, jā, viņš bija vīrs pēc Dieva sirds, bet viņš arī krita. Viņš ieraudzīja šo precēto sievieti, Batsebu, viņam viņa iepatikās, viņš grēko ar viņu. Un beigās grēks noved pie grēka. Un viņš arī nogalināja viņas vīru, un beigās tas viss nevarēja būt apslēpts, un kad arī, ka vienīgā izeja ir, grēku nožēla, un Tēvs lūdzos, kur tā ir jābūt, lai tā nāk, un lai mēs varam ieraudzīt to visu apkārt. Jā, Tēvs, ka mēs varam nedzīvot tādā augstprātībā, kad ir, es varu darīt, ko gribēt, tādu, ko gribu, ka šī kā ir tā brīvība, grēkot būtu brīvība, bet grēks mūs tikai savažo, un mēs esam grēka vergi, tā nav brīvība, un Tēvs lūdzos, ka mūsos ir šī atziņa par to, ka grēks mūs tiešām šķir no Tevis, un grēks mūs savažo, un Tēvs lūdzos par katru bezcerīgu situāciju, ka Tu nāc kā cerība, ka Tu nāc kā atbildi jebkuram, kurš ir sapinies, savažojies, kādos tīnekļos, pinekļos, un šķiet, ka Tev pašam savā spēkā ir jātiek galā, bet lūdzos, ka var nākt šī grēka ziņa, un Tu vienkārši teikt, hei, Jēzu, piedod manus grēkus, palīdz man tikt ārā no šī visa, vērs visu par labu. Un viņš arī to darīs, ka mēs varam teikt, šķīstī mūs, mazgā mūs. Lai var tikt atjaunot šis, radi manī, ak, Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī patstāvīgu garu. Neatņem no manis savu svēto garu, atdod atkal man atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu Tās. Tās arī lūdzos par katru vienu, kurš ir nožēlojis savus grēkus, bet pats patur sev varbūt tādā nosodījuma pozīcijā un nepieņem no Tevis nekādas dāvanas, bet ir tāds pašnosodījums un liekas, ka tas neko neesmu pelnījis, taču tas tāds grēcinieks, Jēzus vārdā, lai krīt šīs važas un ka Tu vari iziet brīvībā un ka mums ir šī pieņemšana, šī mīlestība, ka mēs varam pieņemt Tēva mīlestību, ka Viņš mūs gaida mājās, Viņš iet mums pretī. Viņš meklē mūsu acis, ka mēs varam arī dzīvot brīvībā, ka mēs varam pieņemt to brīvību, ka mēs varam iet brīvībā. Ka tas ir mums, tas nav par mūsu nopelniem, tas ir par Jēzus nopelnu. Tas Tu nekad nemūžam to neizpelnīsies, nekad, es lūdzos arī, kad varbūt mums liekas, mums ir jāatpērk tagad tie grēki, bet arī ka mēs nevaram tos atpirkt, nav tādu darbu, ko Tu vari izdarīt. Lai atpirktos, lai it kā izlīdzinātu to, Tu nevari, tikai Jēzus to ir izdarījis, tikai Viņš to var izdarīt, un mums atliek vienkārši pieņemt Viņa žēlastību. Es lūdzos Tēvs, ka Tu vērsi par labu visas grēka sekas, kas ir mūsu dzīvēm.
Lūdzu, Tēvs, jā, ka Tu vērs par labu. Jā, ka Tu esi arī cerības devējs Dievs. Lūdzos, ka Tu dod katram vienam cerību. Paldies, Tēvs, kas var to pieredzēt, ka Tu esi cerība jebkuram. Tu esi cerība jebkurā situācijā, jebkuram. Tu esi cerības devējs Dievs. Nav citas tādas vēsts. Jā, ka Tu esi cerība katram vienam, kam ir šis salauztais, satriektais gars. Es lūdzos, ka mēs esam, kas esam kristieši, ka mēs neaizturam šo cerību, ka mēs neaizturam Tavu vārdu, kur tas ir tik izmisīgi vajadzīgs tik daudziem apkārt. Ka mēs varam atvērt savus mutus un apliecināt Tevi, Jēzu, un ieraudzīt, cik ļoti tas ir vajadzīgs cilvēkiem. Šī cerība. Jā, lai Tevi iepriecina šis vārds, un lai Svētais Gars Tevi vada šajā dienā, vada pie dzīvā ūdens, pie pestīšanas prieka. Un pie šies brīvības, kā Jēzu mums ir pilnīga brīvība, mēs varam staigāt brīvībā, pieņemt viņa brīvību, pieņemt viņa dāvanas, dzert no dzīvā ūdens. Nav nekā tāda šīs pasaules līdzīga tam. Jā. Āmen.